Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 20. Nodaļā. Pie Jēzus pienāca kādi saduķēji, tie noliedz augšām celšanos, un viņam jautāja, skolotāji, Mozus mums rakstīja, ja kādam nomirst brālis, kam ir sieva, bet nav bērnu, tad lai viņš ņem sev brāļa sievu un dod savam brālim pēcnācējus. Bija 7 brāļi, un pirmais apņēmis sievu nomira, būdams bez bērniem. Arī otrais un trešais aprecēja viņu, tāpat pārējie līdz pat 7. Un visi nomira, neatstādami bērnus. Beigās nomira arī sieva. Kuram no tiem viņa būs sieva augšām celšanā? Viņa taču bija sieva visiem 7. Jēzus viņiem sacīja, šī laikmeta dēli precas un tiek precēti, bet tie, kas būs cienīgi sasniegt to laikmetu un augšām celšanos no mirušajiem, nedz precēsies, nedz tiks precēti. Tie vairs nevar nomirt, jo ir līdzīgi eņģeļiem un ir Dieva dēli, būdami augšām celšanās dēli. Bet, ka mirušie celsies augšām, to arī Mozus ir rādījis stāstā par ērkšķu krūmu, kur kungu sauc par Abrahāma dievu, Īzaka dievu un Jēkaba dievu. Dievs nav mirušo, bet dzīvo dievs, jo viņam visi ir dzīvi. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdar mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Mūsdienās daudz cilvēku netic Dievam. Pareizāk sakot, viņi netic konkrētiem priekšstatiem par Dievu. Mēs zinām, cilvēki laika gaitā uzkrāja visādu informāciju, visādu pieredzi, stereotipus, aizspriedumus, tā skaitā par šo tēmu. Kā rezultātā nereti notiek, ka ticība vairs nav iespējama. Kāds mācītājs mēdz šādiem skeptiski noskaņotiem cilvēkiem pajautāt, nu kādam dievam tad viņa netic? Lai viņa nedaudz apraksta, raksturo šo dievu, kuram viņa netic. Un tad, kad cilvēki izklāsta savus priekšstatus, mēdz gadīties, ka tie tiešām ir tik virspusēji deformēti un aplami, ka šis mācītājs ir spiests atzīt, arī viņš šādam dievam netic. Un tikai tad, kad lūk pārpratumi ir noskaidroti, sarunu galds, tā sakot, ir notīrīts, tikai tad var beidzot sākties patiesa, ieinteresēta saruna. Godprātīgi meklējumi un gatavība dzirdēt jaunas atbildes. Tēma par Dievu, kas un kāds viņš ir, jau nav vienīgā, kas cilvēkiem mūsdienās sagādā grūtības. Pasaule ir pilna ar visdažādākajiem uzskatiem un pārliecībām, kuras mēs neesam gatavi pieņemt, kuras mēs pārprotam vai esam nepietiekami informēti par tām. Un tas attiecas teju uz visām cilvēka dzīves sfērām. Vienalga, vai tā būtu politika, vai vēsture, vai ekonomika, vai socioloģija, tai skaitā arī reliģija.
ir tik daudz jautājumu, kurus mēs nepieņemam, pārprotam vai vienkārši neesam informēti. Viena no šādām pārdomas un diskusijas rosinošām tēmām, kā mēs to redzam jau arī jaunās derības lapusēs, ir arī jautājums par augšām celšanos. Vai plašāk raugoties par to, kas ir cilvēka dzīve, kā to vērtēt, kā interpretēt, kurā brīdī tā sākas, kurā beidzas, kas ar to notiek pēc cilvēka fiziskās nāves un tā tālāk un tā joprojām. Tēma, kas ir nodarbinājusi cilvēks, kamēr vien tā pastāv. Tēma, par kuru domāt un runāt nebūt nav viegli, jo esam tajā iesaistīti personiski. Tās taču ir mūsu pašu un mums tuvo cilvēku dzīves galu galā. Lūk, saduķeji Jēzus laikā bija ļaudis ar konkrētiem priekšstatiem par augšām celšanos. Augšām celšanās nav, viņi apgalvoja. Sekojot iepriekš pieminētā mācītā ieteikumam, varētu lūgt saduķējus nedaudz aprakstīt, raksturot, nu kādai augšām celšanai tad viņi netic, kā tā izskatās, kā viņi to iedomājas. Par laimi, saduķēji bez jebkādas jautāšanas un pamudinājuma paši nolēma Jēzum izstāstīt savu augšām celšanās versiju, kurai viņi netic. Iedomāsimies sievieti, viņi saka, kas pēc kārtas ir bijusi precējusies ar 7 brāļiem, kuri visi viens pēc otra ir nomiruši un nav atstājuši pēcnācējus. Beigās nomirst arī sieva. Tad iestājas augšām celšanās. Kuram no 7 brāļiem viņa būs sieva tagad? Jēzu, vai šis piemērs tev nepārliecina, ka augšām celšanās ideja ir neloģiska un nesaprātīga? Kā Mozus bauslība var likt sievietei precēties ar katru nākamo vīra brāli, bet pēc augšām celšanās izrādās, ka viņa ir, ko, sieva? Visiem vienlaikus? Jūdiem senāk bija pazīstama daudz sievība. Mēs varam par to lasīt vecajā derībā. Tur visiem vecās derības patriarhiem ir vismaz 2 vai vairāk sievas un piegulētājas un tam līdzīgi. Taču daudzvīrība gan šķita kaut kas pilnīgi nepieņemams. Tajā kultūrā, tajā laikā. Līdz ar to augšām celšanās ideja, kādu to parāda un izspēlē saduķeji, šāda augšām celšanās ideja pēc būtības šķiet pilnīgi aplama, jo nevar taču tā notikt, ka mūžībā augšām celšanā tur vienai sievietei būs 7 vīri. Pat ja mums šodien ir grūti izsekot saduķeju loģikai, skaidrs ir viens. Viņiem augšām celšanās nebija pieņemama tādēļ, ka tā izskatījās tieši tāda, kādu viņi to aprakstīja. Proti, dzīve pēc fiziskās nāves, respektīvi pēc augšām celšanās, turpinās tieši tāda pati, kāda tā bija pirms tam. Lūk, kļuvusi par sievu katram no brāļiem savā laikā, sieviete pēc nāves visus savus vīrus sastop vienkopus. Un piepeši visi ir apmulsuši. Kāda veida ģimene tad mēs tagad esam? Kā tad, lai mēs tagad tālāk dzīvojam? Lai tiešām mums tagad mūžība jāpavada šādā dīvainā, nepieņemamā kombinācijā. Bet, draugi, ja mēs tā uzmanīgi padomājam paši par saviem augšām celšanās un pēcnāves dzīves priekšstatiem, vai nav jāatzīst,
ka tieši tā to visu esam iedomājušies arī mēs. Te nu mēs dzīvojam, kā nu katrs protam, kā nu kuram sanāk un izdodas, bet pēc nāves, pēc augšām celšanās, gan būs krietni labāk. Mūsu eksistence tāpat turpināsies tikai daudz, daudz labākā līmenī. Kāds tieši būs tas līmenis, tas lielā apmērā atkarīgs no mūsu katra paša fantāzijas. Bet Saduķeji šādu priekšstatu par augšām celšanos saredzēja kā absolūti nepieņemam. Mēs neticam šādai augšām celšanai, viņi teica. Un Jēzus viņiem neiebilda. Pamanīsim, viņš nemēģināja Saduķejus pārliecināt, ka gan jau sieviete un viņas septiņi vīri kaut kā nebūtu tomēr noskaidros, kuram no viņiem viņa tagad būs īstā. Vai arī, kāpēc augšām celšanās ir atļauta ne tikai daudz sievība, bet arī daudz vīrība un tam līdzīgi. Jēzus, atbildēdams uz Saduķeju šo kariķēto augšām celšanās aprakstu, Jēzus izvairījās no šīs piedāvātās ikdienas dzīves metaforas vispār. Jēzus arī netic tādai augšām celšanai, kādu aprakstu Saduķeji. Dzīve pēc fiziskās nāves turpināsies tāda pati kā līdz šim, kā pirms tam. Nē. Cilvēka eksistences veids radikāli izmainīsies. Tas ir, ko Jēzus mēģina pateikt. Es domāju, šajā brīdī būtu jāietur pietiekami gara pauze, lai mēs vispār šo domu varam sadzirdēt. Lielākai daļai cilvēku priekšstati par augšām celšanos ir precīzi tādi paši, pret kuriem vērsās Saduķeji, un kādus noraidīja arī Jēzus. Pēc fiziskās nāves cilvēka eksistences veids tiešām radikāli mainās. Tā vairs nav tā pati ikdienas dzīve, tikai uzlabotā variantā. Jēzus it kā saka, jā, arī es tādai augšām celšanai neticu, bet es joprojām ticu augšām celšanai. Tikai tā ir citādāk. Nekā jūs viņu aprakstījāt. Vai jūs gribat dzirdēt manus argumentus, manus priekšstatus par augšām celšanos? Par laimi arī Jēzus negaidīja Saduķeju jautājumu vai iedrošinājumu padalīties ar savu redzējumu par cilvēka dzīvi. Viņš pats izlēma izklāstīt savus apsvērumus un argumentus. Šī laikmeta dēli, precas, un tiek precēti. Bet tie, kas būs cienīgi sasniegt to laikmetu un augšām celšanos no mirušajiem, nedz precēsies, nedz tiks precēti. Tie vairs nevar nomirt, jo ir līdzīgi eņģeļiem un ir Dieva dēli, būdami augšām celšanās dēli. Šajā laikmetā ar to acīm redzami domājot cilvēka fizisko eksistenci, cilvēki piedzīvo, kā jau mēs to labi zinām no savas pieredzes, cilvēki piedzīvo dažādas sadzīviskas situācijas, izdzīvojam taču dažādus eksistenciālus stāvokļus, kas ir cieši saistīti ar ķermenī notiekošiem bioloģiskiem procesiem. Te cilvēks piedzimst, aug, veidojas, cīnās, pārvar dažādas grūtības, kādā brīdī aprecās, rada vai varbūt nerada pēcnācējus, un tad kādā brīdī nomirst. Ar to mirkli sākot,
konkrētais cilvēks nomirt vairs nevar, Jēzus saka. Jo fiziskā miršana vienreiz jau ir notikusi. Līdz ar to nav vairs nekādu sadzīvisko situāciju un eksistenciālo stāvokļu maiņu. Cilvēks kļūst līdzīgs eņģelim. Viņš ir kļuvis par Dieva dēlu, jo viņš ir piedzīvojis augšāmcelšanos. Viņš ir piedzīvojis savas eksistences radikālu pārmaiņu. Nu, lai mums vismaz apmēram būtu skaidrs Jēzus doma gājiens, vismaz virziens, kurā mēs varam par to domāt, varētu minēt kādu, varbūt mazliet saprotamāku piemēru. Vai jūs zinat, kas ir huligāns? Huligāns. Huligāns, saskaņā ar svešvārdu vārnīcu, ir cilvēks, kas rupji pārkāpj vispār pieņemtās sabiedriskās kārtības un uzvedības normas. Mēs visi zinām, kas ir huligāns. Mēs varbūt pat pazīstam kādu huligānu. Varbūt pat, nezinu, paši kādreiz esam huligāniski uzvedušies. Bet vai jūs zināt, ka huligans ir īru izcelsmes personāžs 19. Gadsimta beigās Londonā, kura vārdā sāka saukt jaunus cilvēkus, kuri uzvedās izaicinoši, agresīvi un rupji. Huligans reiz iespējams bija vienkārši cilvēks šādā uzvārdā. Un to, kas reiz bija šis konkrētais cilvēks ar konkrētu personu vārdu, to laika gaitā sāka lietot kā sugas vārdu, lai aprakstītu kādu konkrētu parādību. Un tā skaties, huligānu beigās ir diezgan daudz šai pasaulē. Saskaņā ar vienu no izpratnēm, eņģelis ir nekas cits, kā mūžīgs, kādu Dieva realitātes aspektu izsakošs princips. Eņģelis ir kāds Dieva realitāti izsakošs princips. Kā princips, kā koncepts, tas no vienas puses nav nekas, tas neeksistē pats par sevi, kā tāda patstāvīga neatkarīga vienība. Tajā pašā laikā nav nekā reālāka par principa konkrēto izpausmi. Kaut vai tas pats huligāns, kurš taču atkal kaut ko ir salauzis, atkal kaut ko saplēsis, vai, piemēram, tāda mums labi zinām lieta kā gravitācija. Gravitācija kā princips, un vienlaikus kaut kas tik reāls, ka beigās nogāžas kādu lidmašīnu un aiziet bojā cilvēki. Arī Dieva valstība, mēs zinām, nav lokalizējama kādā konkrētā teritorijā, kaut kur debesīs vai uz zemes vai vienalga kur, bet ir ieraugām un piedzīvojama cilvēku savstarpējās attiecībās. Vai arī, piemēram, Kristus klātbūtne vienlaikus var izpausties uz visiem altāriem dievkalpojumā svētā vakarēdienu liturģijā. Tāda ir garīgo lietu un parādību daba. Tā arī cilvēks. Reiz dzīvojis savu fizisko, ierobežoto, ķermenisko dzīvi, viņš vienā brīdī kļūst līdzīgs eņģelim. Viņš kļūst par Dieva dēlu, proti par Dieva nepārējošās mūžīgās mīlestības izpausmi. Par tādu izpausmi, kāda bija šī konkrētā cilvēka dzīve. Tas kļūst par tādu mūžīgu principu, kā Dieva mīlestība reiz izpaudās šajā cilvēkā.
Šis cilvēks ir kļuvis par eņģeli. Jo ikviena cilvēka dzīvi caurauž, caurstrāvo Dieva mīlestību. Arī cilvēks, kuru varētu raksturot kā visļaunāko cilvēku pasaulē, tomēr ir Dieva radīts, gribēts un mīlēts. Jā, ir daudz iemeslu, kādēļ viņš mīlestību nav varējis piedzīvot pietiekamā daudzumā, lai to varētu vēlāk pats atspoguļot. Ir daudz iemeslu, kādēļ viņa dzīve kādā brīdī ir aizgājusi pa posta ceļu. Taču katrs cilvēks, būdams radīts pēc Dieva tēla un līdzības, nes sevī Dieva mīlestības potenciālu. Vai tēlēni runājot, cilvēka dzīve ir kā grāmata, kura tiek rakstīta visas viņa fiziskās dzīves garumā. Līdz kādu dienu tiek aizvērta tās pēdējā lapus. Un mēs atpazīstam labas grāmatas, mēs atpazīstam labas dzīves stāstus pēc tā, ka tie ataino galveno varoni bez izskaistinājumiem, bez klišejām, atklājot viņā gan prieku, gan sāpes, gan cēlo, gan nodevīgo, gan uzvaras, gan zaudējums. Tā ka izlasot šo grāmatu, tu saproti, būt cilvēkam šajā pasaulē nav viegli. Tās ir cīņas, tie ir pārdzīvojumi, tie ir sapņi, tās ir cerības, bet arī vilšanās un nožēla. Būt cilvēkam nav viegli, bet pāri visam tāda nepārprotama apjausma, ka mēs ik viens, vai labs vai ļauns, mēs dzīvojam no Dieva žēlistības. Un kad izlasītā grāmata iegulst atpakaļ plauktā, tu saproti, cik pasaule tomēr ir daudz krāsaina, cik tā tomēr ir skaista un mīlestības piepildīta. Un katra cilvēka dzīve, katra izdzīvota dzīve ir atstājusi tajā savu nospiedumu. Katrs mēs esam līdzdarbojušies un turpināsim mūžīgi līdzdarboties šīs pasaules radīšanā un veidošanā. Augšām celšanās atgādina, ka katra cilvēka dzīve iegūst mūžīgu un paliekošu vērtību un jēgu. To vairs nekas nevar atcelt, iznīcināt, atņemt tās nozīmi. Un Dievs aizvien turpina rakstīt šīs pasaules stāstu. Kas zina? Varbūt arī pa laikam pārlasa pašu sarakstītās grāmatas. Jo Abrahāma, Īzaka un Jēkaba Dievs nav mirušo, bet dzīvo Dievs, jo viņam visi ir dzīvi. Āmen.